Re, viss ēters ir te! Pierakstīt domas un ikdienas notikumus dienas grāmatā aktrise un runas pedagoģe Zana Daudziņa uzsāka, lai vingrinātos un gatavotos promocijas darba rakstīšanai. 2019. gada 31. decembrī es apsēdos pie eglītes, iededzu dažas svecītes un tādā ļoti romantiskā gaisotnē sāku reflektēt. Aktrise atzīst, ka ilgi šaubījusies, vai šķietam ikdienas pieraksti būtu interesanti citiem. Dienas grāmata nesot nekāds safantazēts vai pieķemmēts daļdarbs, bet gan aktiera absolūta atkailināšanās. Mana drosme iziet kaut kur uz ārā šo te tapumu vai darinājumu bija tad, kad es nespēlēju izrādes, un man kā aktrisei gluži vienkārši pietrūka publikas. Un uzskatīsim, ka tas ir nu, tāds saudabīgs veids, kā iznākt pie cilvēkiem paklanīties un atgādināt, ka es te arī vēl tāda esmu. Tur ir tik ļoti uzskatāmi redzamas visas manas īpašības, visas manas šaubas, visi mans kaut kāds ekshibicionisms un visa tā vēlme kaut kā arī mainīties un sevi vilkt uz augšu. Dienas grāmatā iekļauti paša Zanes agrāk zīmētie draugu un ģimenes locekļu portreti. Arī grāmatas vāka noformējumā izmantots autora zīmējums. Savukārt dienas grāmatas rakstīšanu Zane salīdzina ar nozīmīgu garīgo pašpalīdzību. Tas, ka es fiksēju to, kas manī notiek un man apkārt notiek, tas man palīdzēja neizsamist. Tas kaut kā palīdzēja norakstīt problēmas, bēdas, šaubas vai arī drusku prieku nost, lai paliktu tādā garīgā līdzsvarā. Un tas nozīmē, ka nu, neļāvu es tām emocijām eskalēt kaut kādā neveselīgā virzienā. Zanes Daudziņas dienas grāmatā aprakstīti notikumi laika posmā no 2019. gada nogales līdz 2020. gada nogalei. Līga Gaigala un Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.